Sveicināt, bērni, man tiešām prieks pie jums atbraukt ciemos. Ideāls laiks. Es droši vien centīšos atbildēt uz jūsu jautājumiem. Viss, kas jūs interesē par dzīvi, par sportu, par policistiem, ugunsdzēsējiem, robežsargiem, par tādiem vīriem, kurus jūs redzēt aizmugurē ar austiņām, ja, nopietniem. Tā ka mēģināšu tiešām atbildēt uz visiem jautājumiem, kas jūs interesē, bet tiešām prieks pie jums atbraukt ciemā. No cik gadiem var sākt trenēties armijā vai ugunsdzēsējs vai pie policijas? Jau tagad. Ja? Kurš pievienosies pumpēties? Jā, kurš pievienosies pumpēties? No tad varam nākt šodien, te? Ejam. Ejam. Tagad stop un trīs reizītes. Ok, viss kārtībā ir? Tagad ejam atpakaļ. Taisnas muguras. Labi. Nu, mani sauc Raimonds, un es gribu zināt, apmēram cik ilgu laiku prasa, lai ugunsdzēsējiem nonākt pie nu, vietas izdzēst uguni, apmēram vidējais laiks. Nu, principā, jānokļūst līdz tai vietai pavisam ātri. Lauku reģionā bija līdz 25 minūtēm, savukārt apdzīvotās vietās līdz 15 minūtēm jānokļūst ugunsdzēsējiem līdz notikuma vietai. Cik daudz ir policistu mašīnas? Nu, mašīnu ir ļoti daudz, bet tagad arī mēs strādājam pie jaunām automašīnām, lai viņas varētu nopirkt. Un mēs plānojam tuvākajā laikā, nākošgad, nopirkt aptuveni 140 jaunas automašīnas, un tie būs kā mobilie iecirkņi. Mani sauc Helēna, un man ir jautājums tāds, cik ir Latvijā ugunsdzēsēju mašīnas? Ļoti daudz, bet ja mēs runājam par tādām, kuras ir tās lielās, tās speciālās mašīnas ar šo šļūtenēm, tad nu, mums vajadzētu tagad nopirkt tuvākajā laikā aptuveni 70 jaunas mašīnas. Bet viņas ir ļoti dārgas. Viena tāda mašīna maksā aptuveni 500 000 eiro. Tas ir 500 000 eiro un uz augšu. Savukārt jaunās elektriskās mašīnas, kuras iespējams tuvākajā nākotnē būs ne tikai uz degvielu, ja tur uz benzīnu, bet piemēram uz elektrību, nu tad tāda viena mašīna šobrīd prototips maksā 1 000 000 eiro. Tā ka šīs mašīnas ir ļoti, ļoti dārgas. Sveiki, mani sauc Magvone, un man ir jautājums, kāpēc jūs izvēlēties šo darbu? Tāpēc, ka man tas patīk. Un es aicinu katram izvēlēties profesiju, vispirms izejot no tā, kas jums dzīvē ļoti patīk. Man patīk sports, man patīk drošība, man patīk nu, cilvēki profesionāli uniformās. Jūs redzēt arī šo jauno formu, principā tādi būs jaunie robežsargi. Mēs šogad gan ugunsdzēsējiem jaunas formas gatavojam, gan arī robežsardzē. Šis ir principā tāds līdzīgs tā kā valsts robežsardze specvienības apģērbs, kur tādi nopietni puiši lido ar helikopteriem, laižās pa striķiem, lec un ķer sliktas cilvēkus. Arī jūs redzēt, varbūt jūsu pilsētā arī policistiem ir jaunas uniformas. Tā ka principā, lai strādātu iekšlietās, ir jābūt gudram, spēcīgam. Un arī, starp citu, man tētis bija gan policists, gan arī iekšlietu struktūrās, respektīvi sardzes pulkā. Tas jums neko neizsaka, bet principā iekšlietās strādāja. Mans krustāvs bija policists, man radniekos daudzi arī saistīti ar militārām struktūrām, zemes sardzi. Tā ka principā mans ļoti patīk tāpēc. Tu ej kādā sportā? Jā, man ļoti daudz sporta veidu patīk. Skolā mēs nodarbojāmies ar visu kaut ko. Respektīvi gan futbols, gan volejbols, gan viegla atlētika, gan slēpošana. Nu, principā, jebkuru sporta veidu es atbalstu, bet ja man prasa, kas man patīk, tad man patīk futbols, man patīk pludmales volejbols, man patīk basketbols. Mēs ik pa laikam ar puišiem arī aizējam 3-3 uzspēlējumu, strītiņu tā saucamo. Man patīk iet uz sporta zāli, ar svariem padarboties, tur hanteles pacelēt, stieni. Man ir dēls 15 gadi, viņš trenējās futbolā no 4 gadiem, tā ka es kaut kādus 8 gadus nevienu treniņu nebija izlaidis. Man sauc Bernards, un mans jautājums ir tāds, vai jūs esat vakcinējusies, un kāds ir jūsu tā kā,
priekšstats par Covid? Es esmu vakcinējies, jā. Covids, es ceru, ka viņš drīz beigsies. Tāpēc, ka man gribas, lai mēs visi varētu atkal nodarboties to, kas mums patīk, satikties biežāk ar draugiem, nebaidīties, iet gan uz sporta zāli, gan trenēties, gan arī kaut kādas citas aktivitātes. Domāju, ka jūs ar vecākiem arī kādreiz aiziet uz teātri vai kādu koncertu. Mēs gatavojam tādu kiberpoliciju, tie ir policisti, kuri strādā internetā. Nu, teiksim tā, baltie hakeri, labie hakeri. Jūs ziniet, kas vārds hakers? Nē, nezinu. Bet tie ir sliktie hakeri un ir labie hakeri. Mēs esam labie hakeri, mēs ķeram sliktos. Un tur vajag cilvēkus, jaun, arī teiksim, nu, kad, nu, tie, kuriem ir labas zināšanas informācijas tehnoloģijās, kuri ļoti labi māk apieties ar dažādām aplikācijām telefonā, kuri māk strādāt interneta vidē, visu kaut ko. Tad to varētu būt labs kiberpolicists. Kas tev tik interesants tavā darbā ir? Es gribēju pateikt, ka man patīk tas, ka es varu strādāt ar ļoti gudriem, interesantiem cilvēkiem. Un mēs kā komanda varam sasniegt dažādus rezultātus. Man patīk sasniegt dzīvē mērķus. Es uzrakstu sev gan galvā, gan uz lapiņas, ko es gribu sasniegt, un tad es pacietīgi uz to eju. Viens no mūsu mērķiem ir izdarīt tā, lai mums būtu, piemēram, policisti, ugunsdzēsēji, robežsargi, drošības dienests, lai cilvēki ar viņiem lepotos, lai cilvēki justos droši, lai pie viņiem varētu pieiet, lai viņi būtu laipni, lai viņi būtu zinoši, un lai arī jūs, paskatoties uz viņiem, gribētu par tādiem kļūt. Un jūs varbūt uzreiz arī pateikt, Latvijai ar kādām valstīm ir robeža? Krievija, Igaunija, Lietuva, Baltkrievija, man liekas, bija vēl. Super, pareizi, jā. Man tāds jautājums, ja es nākotnē, ja es būtu pilots, kur man labāk iet? Man palikt Latvijā vai iet varbūt Zvāciju, jo tur ir iznīcinātāji? Es domāju, ka tu noteikti vari palikt Latvijā, tāpēc, ka mums ir divas sadaļas, kā mācās par pilotiem. Pirmie ir tā kā civilā aviācija, kur ir, ja es nemaldos, Air Baltic pilotu skolu. Tas jau viens no maniem domām ir, tā kā nākotnē Air Baltic ņem. Jā, Air Balticam ir ļoti laba pilotu skola, un viņa ir ļoti starptautiski novērtēta. Un otrā sadaļa ir doties uz Valsts robežsardzes koledžu un pēc tam iekšējās drošības akadēmija. Es ceru, ka mēs viņu izveidosim un tur arī apmācīs pilots. Cerams, ka to laiku jau sāks iznīcinātāji, jo ja būs iznīcinātājs nāk, ko cik teikt? Kāda ir minimālā alga ugunsdzēsēji? Ai, minimālā alga. Labāk es tev pateikšu, cik vajadzētu būt minimālā algai drīkst. Nu, es domāju, ne mazāk kā 2-3 tūkstoši eiro noteikti vajadzētu būt tādai algai. Cik gadus jūs strādājat šajā darbā? No 2019. gada janvāra vairāk kā 2 gadi. Cik no jums bērni, cik jūs ātri paliekiet dusmīgi? Cik ātri es, kā kurreiz, bet parasti diezgan ātri. Ir? Jā, tāda. Filmās ir tā, ka tie... Policisti ar vairogiem vienkārši iet uzbrukumā, un cilvēkiem dar sliktāk, ne jau labāk. Nē, viņi nedrīkst iet pret cilvēkiem, viņiem ir jāaizstāv cilvēki. Tā ir slikta filma. Ja varētu, es jau tagad iet tajā gaisa spēkos, kas te ir. Es iet jau tagad, ja tas ir, ja tu man atļaut. Droši, bet tad ir jāsāk labi mācīties, un starp citu gaisa spēkos ir jābūt labā fiziskā formā. Kad tu būsi labs hakers, tad tev būs visu laiku pie datoru būtu. Nu jā, pa sportu arī nedaudz. Bet tava doma bija pareizi. Cik Latvijā vispār ir tanki? Tanki, bruņu tehnika. Nu, es domāju, ka tā ir informācija, kuru nedrīkst izpaust publiski, lai mūsu ienaidnieki neuzzinātu. Bet mums ir daudz tanku un bruņu tehnikas, un viņi ir nacionālajos bruņotajos spēkos armijā. Cik ir minimālā alga policistiem? Nu, cik mēs dosim policistiem algu? Cik jūs gribētu iedot viņi? 10 tūkstoši. Miljons! Tūkstots kāds 3 tūkstoši. Nu, 30 tūkstoši. 30, jā.
Labi, liels paldies jums, ka atnācāt uz šejieni. Man bija ļoti nu, tāds liels prieks atbildēt uz tādiem jautājumiem. Pie dažiem man vajadzēja padomāt, bet tas ir ļoti labi. Un, bērni, es tiešām novēlu jums visu to labāko veselību. Pieskatiet viens otru, esiet draudzīgi savā starpā, esiet vienota komanda. Sportojiet, mācieties un es domāju, ka dzīvē jums viss sanāks. Galvenais atcerieties, ticiet sev, neklausieties cilvēkos, kuri jums netic vai saka, ka nekas nesanāks. Jums viss dzīvē var sanākt, viss ir atkarīgs tikai no, tikai no pašiem jums, tikai no jūsu pašu mērķtiecības. Ja? Tā kā esiet draudzīgi un draudzējieties ar pozitīviem cilvēkiem un klausiet skolotāju. Es domāju, ka viņus jums arī dos labus padomus. Ja? Paldies!